citādāk pieredze, citādāk futbolu baudīt, citādāk futbolu atmosfēru. Kas pilnīgi noteikti var būt noderīgi. Nu, varbūt ne Vadimam Jančikam, kurš jau tā daudz ko dzīvē redzējis, bet paņemsim Tīdenbergam. Tarasovs teikt pie bumbas, Tarasovs pret Puķīti, Tarasovs apspēlē Puķīti, cik ies un vārts skaidrs, kuros atveidīts un spēlē, attīsta savu uzbrūtu. Bet vēl viena laba sieniņa, izdodas izlauties īstami gar vārtiem un tur spēlē darbas. Spēl skaidrs, jo lai viņš iet pēc uzvaras, bet no soliņu to izdarīt īsti reāli nav iespējams. Rižauskis, atkal pārējums jūrmās līnijās, Fjodorovs, tālāk Kinovaki, atkal Fjodorovs, Fjodorovs, jā, Rižauskim, ka viņš nāk pretī bumbai, atstājot vienu pašu halvīto, atstājot līnijās, un tā kā darbot, viens tikai centri rūpucējs, un arī atklāni diezgan labi. Tā nav kā no labajam alā Sokolovam, nu teicam, piespēl Sokolovam gan neizdodas, atmest atpakaļ Krumaševičam, Kārtiņš, un Kārtiņš atkal pieaugās, Kārtiņš atkal spēlē neveiksmīgi, un... Cerams, nekas īpaši un nekā tas neietekmēs viņas šodienas sniegumu. Fjodorovs ir brīnam nuliņam. DFC Daugavpils komandas sastāvā Kinovaki. Un apspēlē vienu, mēģina arī otru. Tīks jau būtu ļoti cerēsīga centība. Pāries arī citā vēl kvalitātē, ka redzim skaistu futbolu līdzekļu. Pazīmes, ļoti pazīmes, labāk par to ir. Pīna tā, zaudē būtu. Jūs mēs viņu piespēl no Yamazaki. Vēl tomēr mēģina kaut ko līdzīgi, ka man izveidot, bet mēs jau nākam zaudē Yamazaki. Pirmā maiņa,
pēc auguma centimetriem izskatās, ka tas ir Armands Peters. Viņš ir Vitālijā stāfijā pārmēr labi būtu saskatīt, bet viņš ticamā, ka tas ir Dmitrijs Medeckis. Pēc auguma parametriem ticamā, ka Medeckis. Rūdīns, labi, pēc tu tu sēdējies to kā Rūdīns. Rūga, Igazo. Šeit ļoti labi, viņš nospēlē Gabos. Gabos, ties to sodlāk man Igazos no pretinieku komandas spēlētājiem. Kosmičovs atdot uz kreiso Jelajā Švilī. Ļoti, ļoti labi stāv. Jūt iedomāties.